Radio SVH rīta šovs. Tik. Tavu pozitīvo emociju kāpinātājs. Atceries, kas par aizpējams daudziem gadiem tev prasīja, kāpēc tu tai seksīgajai fitness modelei seko, tu teici, lai iedvesmotos. Nu, man ir ļoti līdzīga. Es Instagramā sekoju ledus dzeguzēm, pati nekad mūžā nebrist augstā ūdenī, bet viņām sekoju un arī bišķiņ jūtos mazliet norūdījusies. Bet viņi šodien ir atlidojuši pie mums ciemās. Labrīt, dāmas! Labrīt! Tiešām milzīgs pulks. Klau, ledus dzeguzes, es domāju, daudz jau ir dzirdējuši, jo jūs to savu peldēšanu augstā ūdenī līšanu padariet atraktīvu un vizuāli ļoti baudām. Es jums sekoju Instagramā un tur tiešām ļoti skaisti tas viss arī realizējās dažādas idejas un gan video formātā, gan foto formātā. Bet tā pati koncepcija, ledus dzeguzes, ko tas pēc savas būtības nozīmē? Nu, ledus pirmām kārtām ir tāpēc, ka tur ir ledus. Nu, ja Latvijā paveicās un ziemā tiešām ir ledus, pagaidām mēs tā vēl parātīgi dzīvojam. Nu, nav vēl ziema. Nu, nav. Un saka, ka nebūs, bet nu, mēs ceram, ka tie ir meli. Un dzeguzes tāpēc, ka mēs necērtam pašas savas āliņģus, mēs esam savā būtībā slinkas dāmas. Aha. Un mēs vienkārši ligzdojam svešos āliņģus. Skaidrs. Smaida ļoti daudz vīra ar urbjiem šobrīd. Mēs ceram. Jā, bet tā sanāk, ir tie āliņģi. Ir, bet, bet kā tad var atrast to āliņu upes garas ezeru lieli? Jūs kaut kur ir kaut kāda izpētes dzegūza, kas braukā un atrod kaut kādu vietiņu, kur ir āliņas, un tad visām saka, braucam meitenes, es atradu. Nu, ir, kas nočeko kaut kur savā galā kāda aizbraucas, kā tās ir, braucam šeit, un ir arī Instagramā plikie vilnīši, kur ir apkopoti visi tie āliņi. Plikie vilnīši. Plikie vilnīši. Tur ir viss, tur ir miksiņš kopā, tur ir visi, gan meitenes, gan zēni, bet jā. Aha. Kā vispār aizsākās jūsu interese par līšanu augstā ūdenī? Jo lielai daļai cilvēki, nu, beidz spelta zonu, paldies. Nu, tur, ko tur daudz? Un arī dušā neiet tādā kontrasta dušā. Bet kā jūs sajūtāt pirmo reizi, ka tas augstais ūdens kaut ko foršu dara? Nu, tā arī bija, ka visiem beidzās sezonu, mums arī beidzās sezonu. Un tad bija jāsāk domāt, tu skaties uz tiem citiem cilvēkiem. Paldies sociālajai videi, kur visi liek iekšā savas bildes un lepojās ar lietām. Tā, nu, mēs arī skatījāmies katru savā galā kaut kur. Un sapratām, ka, nu, gribās pamēģināt. Bet sākumā baigos skaudību un vispār, nu, kas tie tādi pa stulbiņiem, kas lieniekšu? Jā, jo mēs jau projām nesaprotam, kā var ielīst augstā ūdenī. Tas taču ir drausmīgi, vienkārši augstā ūdenī. Augst. Un augstās dušas tas nestrādā. Jā, ne, tas mums nē. Tas nestrādā tā ziņā, nu, ka tas nekas nav salīdzinot ar to, ko jūs izjūtat ūdens tilpnē, ja? Augstā dušā ir reāli augsti. Jā. Aliņģī nav. Vajag karstu dušu tā, ka tu vienkārši nodedz, jā. Vai dieni. Bet paralēli tam, ka jūs rūdaties un to darat vienkārši fiziskai labsajūtai, cik es noprotu, jūs to darat arī mākslinieciski. Un vienmēr tam ir arī kaut kāda tāda estētiskā pievienotā vērtība. Kāpēc tas tā ir, lai popularizētu to roņu kustību vai arī lai vienkārši pašām interesantāk? Nu, pirmkārt, mēs esam tikai dāmu kompānija, tāpēc arī dzeguzes, nevis dzeguži. Un dāmas kā jau dāmas, mums patīk skaistums, mums patīk nianses, un tad, kad mēs sākām nākt kopā, mēs sapratām, nu, bet var taču piedomāt pie tā visa mazlietiņa. Un te mēs gūstam to papildu entuziasmu un prieku, jo pēc tam tas rezultāts, nu, mēs, jā, mums ir, nu, protams, noteikums, ka mēs ātri atnofotografējamies vai uztaisam to bildi vai video, un tad turpinam baudīt ūdeni, jā, tagad, lai nemet roņi mums par ārā ar akmeņiem par to, ka, o, jūs jau tikai bildējaties. Nē, mēs 30 sekundēs visu ātri izdaram, un tad mēs baudam ūdeni tā, kā tas ir paredzēts. Bet jā, tas ir tīri tāpēc, ka mums kā sievietēm gribējās, lai tas ir mazliet skaisti, un tas dod mums arī tādu prieku ne tikai garīgajai un fiziskajam ķermenim, bet arī tādai emocionālajai pasaulē. 30 sekundēs, tas būtu pa 20 sekundēm vairāk, cik es vispār izturētu, tur ieiedam. Bet iesakam, miļā klausītāji, apskatīt, par ko mēs runājam. Instagramā ledus dzeguzes, jūs atradīsiet dāmu fotosesijas no piedzīvojumiem. Vairāk nekā 1000 cilvēki jau ir pateikuši, ka viņi šo grib redzēt regulāri. Es gribu parunāt nedaudz par to, kā jūs izaugāt. Jo es saprotu, ka jūsu grupiņā šobrīd ir pie 30-40 ledus dzeguzēm. Ceram. Un kāds ir tas process? Nu, piemēram, tagad arī kāda dāma klausās, un viņi labprāt pievienotos un saprastu, kā ar jums ir un tā, kā tas notiek. Un kāds ir atbirums arī man interesē? Cik daudz atbrauc, saprot, ka tomēr beg forši izskatās, bet nē, paldies, čau. Tā arī gadās. Tā arī gadās. Atnāk un pasaka nē. Bet sākām mēs 21. Gadā. Katra kaut kur atsevišķi. Un tad caur paziņām kopā sanācām, un tā mēs turējāmies divreiz nedēļā kopā sākām nākt. Un tad sapratām, jā, ka vajag to palaist publiski.
Un tad jā, arī aicinājām klāt citas, kas skatās. Un nu, jau šogad mēs esam diezgan liels tāds pulciņš. Labi, nu cik? 40, 30? Jauno dzegužu grupiņā, čatiņā, mums ir divi čatiņi, mums ir pamata čatiņš, vecās. Mums ir vecās dzeguzes, un tad ir jaunās dzeguzes. Valde, okay. Un jā, mēs esam biedrība, mēs esam nopietna organizācija šobrīd. Un, un tajās jaunajās dzeguzēs mums tur ir, man liekas, nepilns 40 dāmas, kuras šad un tad pievienojās mums pie peldēm, tā kā ir kas atnāk, un ir tādas, kas tur vienkārši paskatās, ko mēs darām, viņām interesē, kad mēs sanākam, bet varbūt vēl nav sanācis laiks, loģistika un vispārējais, vai varbūt vēl mazliet viņi vajag drosmes, bet principā jā, bariņš ir diezgan liels. Un tad šīs, kas te tobrīd mums ir sasēdušas, ir permanentās līdzglotās. Tās ir tās vecās. Vecās dzeguzes. Vecās dzeguzes. Ledlauzes. Okay. Tik tālu tas viss ir skaidrs. Rīt Latvijai dzimšanas diena. Un arī šai sakarā jums ir kāds īpašs peldējums, notikums. Lidīs ēt ūdenī 105 minūtes. Jā, tas ir viss Latvijas roņu notikums, kopš Latvijai 100 bija. Tika izveidots šis ten stafetes peldējums. Latvijas dzimšanas dienas gada skaits ir jānopeld minūtēs. Tas nenozīmē, ka viena pati dzēguze vai viens pats runis to dara. Nē, Dievs pasargi. Vai visas kopā uzreiz. Jā, tas ir morālais atbalsts vairāk, bet tas notiek stafetes veidā, kad šogad 105 minūtes ir jāpavada ūdenī, lai šādā veidā godinātu mūsu valsts svētkus un arī atgādināt par roņu kustību kā tādu, tā kā apvienojot šīs divas lietas. Tā būs, tas būs viens konkrēts krasts, kur jūs uz maiņām iesiet, ieiet. Viens nāk ārā, otram jau ir tajā brīdī jābrien iekšā. Jā, tieši un tā. Cik ilgi jāsēž tam vienam, ja neviens vēl nav pieteicies nomainīt? Nu, līdz galam! Nu, te ir svarīga. Te ir svarīga loģistika un laika čekošana, jo tomēr tas ir visa pamatā ir veselība un tas, vai tu to spēj, nekādā gadījumā neuzstādīt jaunus rekordus un nedarīt to pāri tam, kad tu sajūti, ka tev paliek reāli fiziskā augsta, nevis tas ir mentālais augstums, un tad dod ziņu, jā, lai nākamais jau gatavojās un iet iekšā. Tas viss notiek tā, lai uzmanīgi čekojot, lai viss tikai vērtē sevi un dod ziņu citiem komunikācijā. Bet ir jau novācies tas bars, nu tā kopiena, kas jau to, ne, nu es domāju, tas būs bars, jo mēs iedomājamies tādu kaut kādu ūdens tilpni, kur es gribu vienkārši aiziet palaist kaut kādu kūģi papeldināt, es jau tur nemaz klāt netikšu, ka jūs tur visi esiet. Tu domā, mēs tik daudz esam? Nē? Vai varēs otro reizi arī? Nu, katrs no roņu kompānijām izvēlās savu vietu, kurā veic šo stafetes peldējumu. Tas notiek pa visu Latviju. Es gan skatījos kartē, ka mums mazliet ir problēmas ar Rēzeknes. Tur mazliet buksē roņu kustība. Tur, jā, Rēzeknes ir droši vien jāsasparojās. Bet visā citādi ir dažādas šīs vietas, kur roņi sanāk kopā un tad izpeld šo stafeti. Mēs peldēsim pie Rīgā, atpūtas kompleksā Bejas tepatām netālu. Un joprojām dāmas ir aicināts pievienoties, ja grib, tad raksta mums sociālajās tīklos, un tad jau skatāmies, kas notiekās. Sorry, Džeki, nē. A skatīties, atbalstīt, dvieli turēt, fotografēt. Paldies, nē. Nē, bet tiksiet galā, tiksim galā, jā. Dvieli turēt, tas ir kā, es braucu savu dvieli turēt un fotografēt. Bet ir arī tādi. Ir arī tādi, kas... Ir nācējis sastaptāti. Jā, tāpēc mēs neliekam publiski savas vietas, kur mēs tiekamies un kur mēs peldam, jo, nu, ir dažādi individi, jā. Jā, nu, tas saprotams. Viena no galvenajām reizēm daudziem, kas varbūt gribētu pamēģināt, bet baidās, iespējams ir, jā, bet negribu saaukstēties, kas ko kā, ir kaut kāds padoms no jūsu puses, no pieredzes šai sakarā? Vienkārši darīt? Jā. Un pakāpeniski droši vien? Nu, pēc sajūtām. Ir galvenais, ļoti, ļoti svarīgi klausīt sev iekšā. Par to, kā tu jūties, vai tu vari izturēt, vai tu nevari izturēt. Nu, es noģērbjos un jau vairs nevaru izturēt. Ko nu, tad viss tā šodien nevajag. Varbūt rītā pamēģina vēl vienreiz un sanāks. Nu, tieši tāds arī notiekās, jo ir arī mums, arī ar savu pieredzi, ir dienas, kad negribas, ir dienas, kad ir ļoti augsts un tu ielien un ātri skrien ārā, jo ir nenormāli augsts un tev vienkārši šodien viss besī. Jā. Un tad ir dienas, kad tu var nosēdēt ar tas 10 minūtes vai pat ilgāk. Nu, jo, tas ir pēc sajūtām viss. 10 minūtes nevar autobusā pat nosēdēt. Ārprāts, mētiņš, jūs stabrīnojums. Iedodiet lūdzu man trīs kaut kādus pozitīvos iemeslus, kāpēc to ir vērts darīt. Nu, ķermeniski vai fiziski labāk justies, vai morāli kaut kas, vai atziņas nāk kaut kādas, vai gramatika uzlabojas. Nu, kaut kādi gramatika uzlabojas. Gramatika viennozīmīgi, jā. Trīs ātros. Pirmkārt, tas noteikti ir, tā ir palīdzība mentālajai veselībai, ticiet vai ne, bet iemācīties izelpot
izdzīvot savu šo te baiļu sajūtu vai augstuma sajūtu, ja sākotnēji šī te izelpošana nomierināt savu pulsu līdz normālam prasa 40 sekundes, tad nu jau mēs trešo sezonu peldam, tas prasa 5 vai 10 sekundes, kad tu ieej ūdenī un tev pulss ir pilnīgi normāls. Un tas ļoti daudz. Tā kā Elza teica, tev ir besis, tu ielien ūdenī un tā beša vienkārši nav, viņš pazudis. Endorfīni ir vienkārši debesīs un tu jūties fantastiski. Tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām, es nezinu par citiem noņiem, bet par dzeguzēm. Mēs esam fantastiska dāmu kompānija. Nu, kā dāmām sanākt kopā kādā darba dienas vakarā vai brīvdienā nav bijis forši. Nu, mēs atnākam, pasmējamies un tādā jautrā arī paraudam. Vai ir bijis slikta diena, paraudam. Jā, bet mēs tā forši visu kopā izdarām, vienu otru samīļojot, iedvesmojot un atbalstot un tad tāds jauks kopējais. Un trešā lieta ir, ko mēs joprojām gaidām. Mēs tur gudri salasījāmies sākotnēji. Mīnus 5 kilogrami. Kur ir? Joprojām nav. Lūk, arī tā motivācija. Varbūt tā ir tā motivācija, kāpēc mēs to vēl darām. Gaidam, kad tas notiks. Vēl viens jautājums noslēgumā mūsu sarunai. Ja gadījumā sanāk izlaist kaut kādu ilgstošu laiku, vai jūs kļūstat mainiekiem neciešamas? Nīgrākas noteikti. Jau kūko kaut ko. Un skrāpēt dīvānus kā kaķi. Kas te notiek? Vai ir tas jūtams? Ir. Un mājās draugs saka, nu varbūt tev vajag aizbraukt nopēdēties. Bet tu senais bijusi. Bet es sākumā tā, bet tu senais bijusi, tev vajag aizbraukt. Bet tur ir vēl otrs gājiens, jo mums jau mūsu dzeguši vīri, kuri nāk mums atbalstīt, kas mums atbalsta, nu tur atbalsts ir vajadzīgs. Tad ir viens šis te moments, ka viņi saka, nu varbūt aizēj nopēdēties, jo tu tā kā, nu tā kā... Pieklājīgi sakot, kaut kas nav labi. Un otra lieta ir, nu cik bieži jūs peldēsiet, tu cik var fotografēt, nu kāpēc man atkal tur jābrauc, jo viņi ļoti bieži brauc mums visā čūt. Jā. Bet viņi paldies dzeguši vīriem, viņi ir fantastiski, viņi mūs tā atbalsta un nāk palīgā tad, kad tas ir vajadzīgs un vētrās un puteņos un visur. Nu, vai dieniņ, jā. Viens tāds dzeguši vīrs savā ziņā ir sarūpējis jums pārsteigumu nāmas. Viņš, kā izrādās, ir jūsu kvēls fans un pielūdzējis bez maz no pirmās dienas. Jā. Tāpēc uz atvedām mēs jums gribam nospēlēt kādu nu, īpašu sveicienu. Jā, mikrofonu man būs jāizslēdz, lai arī jūs visi dzirdētu šo sveicienu, bet video tiešraidē redzēsiet emocijas un pēc tam arī sociālajos tīklos. Jā. Es gribētu lietot vārdus, ka šis varētu būt life-changing. Dzīve mainošs mirklis, jā. Un tieši tāpēc arī speciāli korespondenti tievi ir ieradusies studijā, lai piefiksētu jūsu emocijas. Nu, tad turpiniet lūdzu peldēt un priecēt un iedvesmot. Dāmas un kungi, lūku sveiciens. Labrīt, mīļās un jaukās ledus dzeguzes! Tieši diena pirms Latvijas dzimšanas dienas es novēlu jums būt arī turpmāk spēcīgām, rūdītām, ar možu garu un tādā veidā stiprināt mūsu visu latviešu tautu. Daudz laimes jums, daudz laimes Latvijai! Normunds Rutkalī! Tiekamies ūdenī! Man vēl neapnīk